Vienas nakts laikā gan laba, gan slikta ziņa. Ar tiešraides kameru aprīkotajā balto stārču ligzdā Kurzemes pusē vakarnakti izdēta pirmā ola, taču drīz vien tā no ligzdas izmesta. Šogad pirmo reizi kamera nodrošina nakts redzamību, tāpēc ligzdā notiekošais ir fiksēts. Olu izmetis pašreizējais ligzdas saimnieks, kurš tiek dēvēts par Voltu. Iespējams tādēļ, ka šo olu mātīta fāze izdējusi no cita tēviņa. Atgādināšu, ka ligzdā aprīļa sākumā novērota mātīta un tēviņš, kuru starpā notikušas vairākas pārošanās epizodes. Kā vēlāk atklājās, tēviņš bija svešais, un fāzes pašreizējais partners Volts ligzdā atgriezās vēlāk. Citīgākie tiešraides vērotāji pamanījuši, ka par ligzdu cīnās vairāki stārķi. Skatītāji ligzdas tūmā novērojuši vismaz trīs citus svēteļus. Ligzdā regulāri notieko cīkstiņi, iztraucējot ligzdas iekārtošanas un mierpilnas perēšanas mēģinājumus. Pētniece Māra Janauss, komentējot notikušo, uzsver, ka stārķu kaujas olu dēšanas laikā nav nekas ārkārtējs. Daba ir tik daudzveidība, ka mums neprātā nenāk, kas un kā un kad un kāpēc notiek. Un notiek visdažādākās lietas. Ir gan miermīlīgi dzīvnieki, tā skaitā stārķi, ir agresīvi, ir greizsirdīgi, ir vecie partneri, kas labi sadzīvo, un ir tādi, kas īsti labi nesadzīvo. Un atnāk kāds cits, un tad ir atkal lielie ķīviņi un cīniņi, un tad spalvas pa gaisu, nolas pa gaisu un pat mazuļi. Nu, parasti tās kaujas, tās saucamās stārķu kaujas notiek oldēšanas laikā. Ja? Nu, tas tāds ļoti svarīgs uzdevums ir. Kāds tiešraides skatītājs interesējies, vai svešie svēteļi nevarētu būt pērnā gada pārbērni. Ornitoloģi norāda, ka pašreizējie ligzdas iemītnieki nekādi nevarētu būt aizvadītā gada pārbērni, jo dzimumu gatavību baltie stārķi sasniedz 3 gados. Taču esot iespējams, ka tie varētu būt citu iepriekšējo gadu konkrētās ligzdas saimnieku bērni.